Kapusvētku laikā, kas lielākoties jūlijā un augustā aicina dzimtaslokā atcerēties savus aizgājējus, īpaši saposti un ziediem pušķoti tiek visi kapi. Taču Bērzones pagasta Grostones kapsēta Sauliskalnā kalpo kā labais piemērs sakoptībai ar rīkdienā. Tēlaši plašāk lāstā pieejami darbarīki, sarūpēta smilts un melnzeme, neraugoties uz gada laiku valda kārtība un uz ziņojumu dēļa, alažrodam aktuālākā informācija, par ko kā uzsver piederīgie lielākais paldies pienākas kapu pārzinai Aldai Gūtei. Jebkurā brīdī tu atbrauc dienā, darba dienā, tev ir darbarīki pieejami, tev uz vietas, tev nav jāstiep, jo no tālienas cilvēki atgriežas. Mēs esam pļaviņieši pie tam vēl, ja? Un viss ir izkoptas. Es domāju, ka tā, kas ir kapu, tā pārzine, tā ļoti, ļoti rūpējas par šajien. Es domāju, ka viss ir nu, izkopts, izpļauts, izdarīts. Nu, viņai sirds patikas. Ļoti laba Alda. Mums ļoti cits strādīga un ar galvu visu dara apdomīgi un sirsnīgs cilvēks. Ļoti ērti. Atbrauc ir tās, ko sakopt kapiņus. Tačkas, lāpstas, grābekļi. Viss ir... Jā, viss ir, kas vajadzīgs tiešām. Pat cimdi, pat maisa, ja vajag kādas lapas sagrābt. Nu ļoti, ļoti labi. Pat smiltis vienmēr atvestas melnzeme. Citus gadus arī bija... Ūdens tāds liels ūdens tvertnens, šogad viņas vairs nav, bet citus gadus bija, nu, bija ļoti ērti un patīkami tiešām. Tas ļoti bija labi padomāts, lai cilvēkiem būtu ērtāk strādāt. Patī drāniņas tur stāv ar koku akmeņus noslaucīt un neviens, ne, kā saka, ne zok, ne, ne kā, ko paņem to noliek atpakaļ. Un tas ir, šitos kapos tiešām tas ir. Kas ir, tas ir. Tur visu var atstāt un paņemt. Reģistri ir, kur kad ir miris, un ir te bija arī nu, apraksts, kurā vietā viņš atrodas. Tā kā pārzinē ļoti cenšas un viss tiek darīts. Tur var visas, man liekas, pa kapiem var visas ziņas dabūt zināt. Un šeit man dzimtas kapi. Otru dzimtas kapi man ir Mārcienā no tev puses. Nu, viņi varētu ņemt piemēru no grostoniešiem. Jā, es domāju, ka jāpasakās ir kapus ievai Aldai, ka viņi baigais malacis. Un šādi pateicības vārdi skan teju no katra uzrunātā, taču kā dzīst pati Alda Gūte, tas ir sūra un grūta kopdarba rezultāts. Viss ir saposts un cilvēki priecājas, bet kāda ir tā ikdiena? Ikdiena ir smags darbs. Nākam, es viena to nedaru, man ir palīgi. Un ar palīgiem kopā strādājam, un man ir pavēsies ļoti šogad ar palīgiem, jo reti, kad ir, nu tā jāsaka, tie saucamie simtlatnieki, kad viņi grib strādāt, bet tie grib, var un prasa, ko vēl darīt. Kā stāsta Alda, nākamgad apritēs jau 10 gadi, kopš Grostones kapsētas uzturēšana nonākusi viņas pārziņā. Man pierunāja toreiz, un es ar bailēm nācu, jo man kapi bija sveša lieta, bet... Iedzīvojos un es jūtos šeit ļoti labi. Kā starp savējiem un otrām kārtām satiesies ar cilvēkiem un to dzīves stāstus uzzini. Nu, vispār ir diezgan interesanti, pat varētu grāmatu rakstīt. Īpaši interesanti, tāpat laikā ļoti darbietilpīgi izvērtusies mirušo reģistra izveide, kas pēc Aldas iniciatīvas nodod iespēju vieglā un saprotamā veidā atrast tik vienu mirušo. Ņēma palīgā savu ģimeni. Un iztaigājam kapos visu rindas un visus pieminiekļus un visas apmalītes. Un tālākais darbs bija tikties ar cilvēkiem un jautāt, ko jūs esat apbedījuši. Nu, tā informācija ir tāda, kāda ir uz dēļu. Kaus ir piederīgie, pateicoties kapu pārzinas rīkotajām talkām, pēdējo gadu laikā atdzimusi arī kapsētas senākā daļa. Tur ir ļoti skaisti tagad, tur gribas ieiet, vai ne? Paskatīties to senšu gāru spēku paņemt saknēs. Tajos kapos. Tālāk. Tur man viena simtgadīga tantiņa kuļ. Mēs bridām un iebridām, izkopām tikai viņu. Tur bija tiešām viss aizaudzis, viss nepļauts, vieni krūmi, viena nepatika tāda. Tagad tālu var redzēt, ka tur ir viss izpļauts, kāda maza kopiņa tur ir atstāts. Tur arī var redzēt, ka ziediņš ir nolikts. Ja? Tātad cilvēkam ir kāds tuvinieks,
kas viņu tur kāds apmeklēja. Nu, ļoti patīkami. Taču Kausara Alda par sakoptību kapsētājā pateicas nevien viņas idejām un prasmei organizēt darbus, bet arī pagasta pārvaldes, komunālā dienesta un līdzcilvēku atsaucībai. Mums ir diezgan daudz arī darbarīgas sponsorējuši ir Sijā Rats Viļumsona personā. Jā, jāsaka, liels paldies viņam. Viņš man tačkas visas remontē. Es tikai pazvanu Jānīti, tačkai rokturis nolos, Jānīti ritenis jāmaina. Viņš atbrauc pakaļ pats ar savu mašīnu, darba mašīnu un saremontē. Jāuzsver, ka arī šobrīd Aldai nepieciešams līdzcilvēku atbalsts un atsaucības ziedojot, jo līdz svecīšu vakaram, kas visus pulcēs rudens pusē, viņa iecerējusi jaunas grīdas ieklāšanu kapličā.